Jau otro vasaru Madonā notiek dejas nometne Deju sintēze, kas 30 bērniem dot iespēju liederīgi pavadot vasaras brīvlaiku, paplašināt redzesloku deju mākslā, attīstot un pilnveidojot sevi dažādās radošās un sportiskās nodarbībās. Nometne ir atvērta visiem bērniem, tas nav tikai dejotājiem. Šeit atnāk gan tautiskā deja dejotājs, ir arī tāds, kurš vispār neko nav darījis, bet viņš mājās kaut ko kustās un viņam patīk, un tā ir viņam iespēja sevi pārbaudīt, Vai es gribu rakt tālāk? Nedēļu ilgā nometne, kuras noslēgumā paredzēts vērienīgs koncerts, nevien atklāja horeogrāfijas tapšanas noslēpumus un koncertu uzbūvi, bet ļauj arī iepazīt sevi un savu ķermeni, izkopt stāju un attīstīt personību. Es satieku jaunus horeogrāfus, un man ļoti interesanti patīk iemācīties arī citus stilus, ko mēs nemācāmies pulciņā. Kā tā diena paiet, ir interesanti, nav ļoti grūti? Nē, nav. Ja tas patīk, tas ir ļoti viegli un ir ļoti interesanti. Un, piemēram, šeit akrobātikā ir ļoti interesanti pavingrināties un to visu parādīt, ko tu māki. Tas, ko šeit, man liekas, bērni gūst, ir caur deju izteikt arī emocionāli. Un tā, ka, man liekas, arī deja tevi atbrīvo, tevi atver, un tu pēc tam ikdienā vari brīvi, piemēram, kā tagad man intervē, un es varu tā brīvi sarunāties, jo agrāk es to nevarēju, un tieši caur deju, ejot cauri šīm emocijām un prastiņas izteikt un izdejot arī, tas arī noder ikdienā un tālākajā arī dzīvē. Lai arī Līva dejo jau vairāk kā 10 gadus, kā viena no lielākajiem iegūmiem, viņa min ar vienu jaunu deju stilu apguvi, kas gūstama caur viespedagogiem no citiem novadiem. Pasniedzējs Rihards, viņš mums pats stāstīja, ka viņš capoeira nodarbojas. Un tas arī ir interesanti, mums Madonā šādas iespējas nav, un tā mēs redzam, kas tas par ir. Kā es zinu, rītdien būs no Daugavpils pasniedzēji, un arī no turienes viņa mums atveda Vogue stilu, kur arī mēs šogad jubilejas koncertā uzstādījām deju. Man liekas, jā, tas ir, mēs iegūstam jaunus deju stilus, apgūstam viņus, un tad arī mums rodas tas plašāks redzesloks tieši dejā kā tādā. Līdz ar dažādām nodarbībām, iepazīstot laikmetīgo deju, kontaktu, improvizāciju, hip-hopu, aktieru meistarību un citas aizraujošas lietas, Bērni dosies pieredzes apmaiņas braucienā pie deju grupas Jelgavas pusē. Viņiem ir izveidota lieliska studija, kurā ir tādas iespējas kā antigravitācijas joga, kur var karāties lakatos un tad vēl TRX zona, kur var trenēt spēku. Turpat arī tiksimies ar Rihardu, kur šobrīd vada akrobātiku, būs capoeiras nodarbības. Un vispār tāda kā ekskursija aizbraukt, paskatīties, kas notiek citā pilsētā. Bērniem, lai bērni redz, kas notiek citur un kā dejo, un cik daudz vēl jādara. Kā jaušams, bērni ir apņēmības pilni. Ik rītu ierodoties nodarbībās ar pilnu sparu tiek apgūtas jaunas prasmes, un sadarbībā ar Madonas mākslas skolu darināti tērpi noslēguma koncertam par un ap soliņu. Katrs bērns no sākuma ļoti radoši izsapņoja savu modeli. Vispirms zīmējām, tad arī uzzīmējām pašu soliņu, uzzīmējām pašu tēlu, tad iepazināmies ar krāsām, iepazināmies ar iespējām, ko var darīt ar tekstilu krāsām un ar audumu. Un tad jau vēlāk arī tapa šie zīmējumi, šie atslēgas vārdi, kas bija izkristalizējušies pirmajā dienā domājot šo tēlu, tos arī tad bērni uzzīmēja uz šiem saviem skatuves tērpiem. Sestdien koncertā mēs visi sēdēsim uz soliņa. Mūsu koncerta galvenā ideja būs soliņš, un mēs jau vakar uzfilmējām pirmās dienas savus veiksmes stāstus, savas pirmās iemaņas, ko ieguvām no meistarklasēm. Šodien taps atkal, un rīt atkal, un ceturtdien atkal, un sestdien mums droši vien būs kādi 5-6 stāsti par to, kas var notikt uz soliņa. Kā liecina bērnu apņēmība un ideja dzirksteles, kas jaušamas ikvienā no nodarbībām, koncerts solās būt skatāms un baudāms. Līdz ar to lielie un mazie nometnieki cer, ka brīdī, kad soliņa stāsts tiks izdzīvots uz skatuves, arī zālē skatītāju netrūks.